Katram sievietes vecumam ir savs skaistums. Katrai sievietei jāzina, ka menopauze nav slimība. Jo tas ir vienkārši kārtējais pārejas periods sievietes dzīvē. Un menopauze, kaut gan daudz sievietes to uztver ļoti sakāpināti, ka nu jau dzīve beidzās, bet īstenībā ar menopauzu beidzās bērnu radīšanas iespējas. Bet viss pārējais dzīvē saglabājas, un sieviete joprojām ir sieviete. Lai šīs pārmaiņas ķermenī būtu vieglāk pārdzīvot, ir pieejami dažādi medikamenti. Produkts Klimasfēra ir jaunums tirgū. Klimasfēra ir dabisks kompleksais preparāts sievietēm klimakteriskajā periodā. Tas atjauno hormonālo līdzsvaru organismā, veicina estrogēnu līdzsvaru regulēšanu, stiprina kapilāro asinsvadu sienas un rada sedatīvu relaksējošu iedarbību. Nu, un tāpat vitamīni, antioksidanti, ir ļoti svarīgs magnīs, kas būtībā piedalās jebkurā šūnas darbības procesā. Tas ir gan kaulos, gan nervu sistēmai nepieciešams, un magnīs arī ir viens no tiem, kas ļoti labi nomierina nervu sistēmu.